apakaļ sūcošajā enerģijā esošs cilvēks domā, ka viņš dara labus un cilvēcīgus darbus. Viņš brauc pie māmiņas uz dārzu, būvē viņai siltumnīcu, jo māmiņai bērni un dārzs ir vienīgais, kas uz pasaules ir palicis. Viņš ved tētiņam sirdzāles, viņš izšķir māmiņas un tētiņa kašķus un kautiņus, un galu galā viņš paņem sirmo māmulīti pie sevis dzīvot. Tie ir cilvēcīgi, labi darbi, tomēr ir viens bet. Mīļo māti, dārgo tētiņi, kur ir tavi draugi? Kur ir tavi draugi? Es neesmu tavs draugs. Es esmu tavs dēls. Es esmu tava meita. Un es nerūpēšos par tevi. Tu rūpēsies par mani. Tāpat kā es rūpēšos par saviem bērniem. Un tev būs istabiņa man. Tāpat kā man būs istabiņa maniem bērniem. Un es neraidīšu savas rūpes un enerģiju tev, es raidīšu savas rūpes un enerģiju saviem bērniem, tāpat kā tu raidīsi savas rūpes un enerģiju man, un es nebūšu atpakaļ sūcošajā enerģijā. Piedod! Skatītāji jautā: kāpēc man ir jācieš? Tad nu tev vajadzētu zināt pāris fundamentālas lietas par ciešanām. Kas tas ir? Tātad ciešanas pirmkārt ir mokoša sajūta, fiziska, emocionāla vai garīga. Fiziskajām ciešanām ir viens liels plus. Tajā brīdī, kad tu fiziski ciet, tu esi šeit un tagad. Otrkārt, ciešanas rodās no cerības. Treškārt un galvenokārt, ciešanas rodas tāpēc, mīļais, ka tu meklē pasaulē drošību un stabilitāti. Bet pasaulē viss ir kustībā. Drošība un stabilitāte nebūs nekad. Vienīgā drošā lieta uz šīs pasaules ir nāve. Un tajā brīdī, tad, kad tu to sapratīsi, tev nāks atklāsme par to, ka tu drīksti sekot savam impulsam. Tu drīksti darīt to, ko vēlās tavs sirds vai kāds cits tavs orgāns. Un mazs noslēpums – ciešanas patiesībā ir bauda. Nekļūsti atkarīgs. Labas ziņas no Kuka salām. Nesen Raratongā tika uziet zirneklis, kuru mēs dēvējam par melno atraitni. Bet patiesībā tā nav nekāda melnā atraitne. Tā ir brūnā atraitne. No brūnās atraitnes kodiena cilvēki mirst lēnāk. Un tas nozīmē, ka viņiem paliek daudz vairāk laika, lai pateikt labus vārdus palicējiem. Turklāt, brūnā atraitne ir daudz tikumīgāk par savu melno radinieci. Mūža ritumā tā izdēja tikai 2400 līdz 3000 olu, no kurām tad izšķiļās mazie zirneklēni. Kopumā atmosfēra Raratongā tagad ir daudz mierīgāk, un mēs varam līksmot kopā ar Kuka salas iedzīvotājiem. Kas ir patiesība? Jautā Poncijs Pilāts no Jaunās derības. Patiesības prakses ir samērā vienkāršas. Tas, ko tu redzi, tam ir jābūt saskaņā ar to, ko tu sajūti, ko tu piedzīvo. Tam, ko tu piedzīvo, jābūt saskaņā ar to,
ko tu domā, un tam, ko tu domā, ir jābūt saskaņā ar to, ko tu runā un ko tu dari. Patiesība ir tāda, ka pēc lielajiem lietiem Latvijā ir ļoti daudz sēņu. Meži mūs gaida, vai tu savu sēni jau esi atradis? Lai tev veicas! Šonadēļ daudziem no jums iekrīt atvaļinājums. Vai arī vienkārši gadīsies brīži, kad nebūs nekas jēdzīgs, ko darīt. Būs grūti pieņemt pašam savus lēmumus. Gribēsies prasīt padomu kādam gudrākam, skaistākam cilvēkam. Muļķības. Šis ir laiks, kad jāķeras situācijai pie rīkles. Jo šonadēļ ir ārkārtīgi labvēlīgi apstākļi personīgo parazītu ķeršanai. Kas ir personīgie parazīti? Nu, tie var būt mātes, vīra mātes, bijušie vai esošie lauleņi, bērni, pirmā skolotāja un citi jauki cilvēki, kuru vērtībām jūs neviļus izdabājat. Protams, nedēļa ir pārāk īss laiks, lai izravidētu un iztīrītu visu savu parazītu skapi, toties ir vērts pacensties. Ir liela cerība, ka jūs atpazīsiet, kas šajā skapī dzīvo. Galvenais, ko vajag saprast, vai tu seko savām vērtībām, saviem priekšstatiem par to, kā pareizi jādzīvo, vai tomēr izdabā citu cilvēku labajiem padomiem. Šonedēļ jums daudz kas izdosies, to mēs jums apsolam. Būs tā!